Re, viss ēters ir te! Laikā, kad ārā sals kniebi degunā un vaigos, šajās dienās Latvijas gaidas un skauti rūda gan ķermeni, gan raksturu piedaloties nu jau ikgadējā nometnē Baltais vilks. Šī ir iespēja gan ar acu kaktiņu ielūkoties grūtībās, ko latviešu strēlnieki piedzīvoja Ziemassvētku kaujās, gan mācīties sadarboties un izdzīvot skarbos apstākļos un krīzes situācijās arī mūsdienās. Nometni šodien apciemoja Zanda Ozola Balode. Visapkārt ložmetē kalnam ir daudz telšu un ir arī daudz ugunskuru, ap kuriem sēž jaunieši. No viņiem lielākā daļa te ir pavadījusi vismaz vienu nakti un gatavojas pavadīt nākamo laikā, kad ārā gaisa temperatūra ir krietni zem -10 grādiem. 178 jaunieši gaidas un skauti no visas Latvijas visai skarbos laikapstākļos gatavojas pusdienām. Gan zēni, gan meitenes skalda malku, zāģē kokus, kur ugunskurs un gatavo pusdienas. Bet pirms pusdienām dažiem vēl jānomazgā netīrie trauki. Šobrīd kūst sniegs, tāpēc, ka mēs negribam tērēt dzeramo ūdeni, lai mazgātu rīta zupas katlu, kurš ir paspējis jau arī piesalt, kamēr mēs bijām nodarbībās. Mēs griežam gaļu. Un mēs viņu pēc tam cepsim katlā uz uguns, un mēs ēdīsim viņu kopā ar rīsiem. Kā tev ir strādāt cimdos? Nu, silti vismaz, bet ir grūti mazliet. Bet silti. Starp skautiem un gaidām var sastapt arī pa kādai guntiņai. Undīne ir 11 gadu, un viņa ir jaunākā nometnes dalībniece. Es skatos, kā pavāri taisa ēst, un es mācos, kā viņa taisa ēst. Kā tev patīk šeit? Ir labi, vienkārši ļoti augsti ir. Dažreiz nepatīk, dažreiz patīk. Ir ļoti forši. Šī ir mana pirmā ziemas nometne, un tā notiek ziemā, tā notiek augstumā, un ir forši gulēt apsildāmās teltīs. Visu to, ko atnes, man jāsaskalda. Nu, un kā iet darbs uz priekšu? Labi, ātri, un arī tas ir... Nav tik grūti, tas ir viegli. Daniels norāda, arī telefonu un ierīču paaudze prot sarunāties un sadarboties, un viņi pierāda, ka spēj izturēt grūtības. Man liekas, ka svarīgākais ir tā sadarbība un tā draudzība, jo šādā, tīpaši tādā augstā laikā, šādos apstākļos, kad mums visiem kopā kaut kas jāgatavo ēst, visiem kopā jāstrādā, ļoti labi tā komunikācija sajiet mums. Jā, un arī ļoti daudz jauns draugs ar atrasku. Nometne Baltais vilks tradicionāli notiek janvārī ložmetē kalnā Ziemassvētku kauju laikā un veltīta to piemiņai. Nedaudz saprast, kā bija šiem strēlniekiem. Protams, pēc nostāstiem un stāstiem ir skaidrs, ka tad bija krietni augstāks un sniegs bija vairāk. Sasaistot to ar šodienu, tad viens ir izzināt šos te vēsturiskos notikumus, bet tā kā apstākļi ir arī gan izaicinoši, tad tas ir tad arī skautu un gaidu jauniešu tad rakstura rūdīšana, atbildības uzņemšanās, vienam par otru arī dažādu prasmju apgūšana. Divus gadus tik vērienīga nometne nedrīkstēja notikt pandēmijas ierobežojumu dēļ. Taču iegūtās iemaņas jauniešus gatavo krīzes situācijām arī mūsdienās. Piebildīšu, ka nometnes organizēšana pārsvarā balstās uz brīvprātīgo darbu. Zanda Ozola Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.